Bogdānivka, ciems pārdesmit kilometrus uz ziemeļu austrumiem no Kijevas pie Brovariem. Pagājušā gada martā to bija okupējis Krievijas karaspēks, līdz tika padzīts. Bogdānivkas okupācijas laikā, kā citās Krievijas okupētajās vietās, bija liecības par laupīšanām, vardarbību, nogalināšanām, izvarošanām. Krievijas karavīri toreiz okupēja arī Bogdānivkas skolu, tajā izveidojot pagaidu bāzi. Viņiem aizejot bija ugunsgrēks. Iekšpagalmā joprojām skolas autobusi, no tiem arī palikuši tikai nomelnējuši karkasi. Un iekšā skolā izdegušas visas telpas. Uguns praktiski ir iznīcinājusi skolas ēku. Arī šo te klasi, spriežot pēc mazajiem soliem un šeit vēl esošajiem konstruktora gabaliņiem, šī varētu būt bijusi klase, kurā mācījās jaunāko klašu skolēni. Tiekamies ar skolas direktori Ludmilu Deiko. Viņa tajā strādājusi gandrīz 20 gadus, bet kā direktore pēdējos 12. Viņa šeit zina katru klasi, katru stūrīti. Te mācījās 400 skolēnu. Arī Deiko ar ģimeni bija Bogdānivkā, kad tajā divas nedēļas pēc pilnapmēra iebrukuma ienāca Krievijas armija. Kad pie mums atnāca krievu okupanti, bijām mājās, daudz cilvēku bija uz ielas, stāvēja rindā pie aptiekas, un mēs dzirdējām briesmīgu tanku rūkoņu. Tur bija vairāk nekā 200 tehnikas vienību mašīnas, tas bija ļoti biedējoši. Uzreiz sākās šaušana. Dažus cilvēkus viņi vienkārši nošāva viņu automašīnās neatkarīgi no tā, vai tas bija vīrietis vai sieviete. Mēs ar tuviniekiem šeit bijām līdz 11. martam, kad viņi sāka staigāt pielām, pārbaudīt pases, atņemt portatīvos dators un telefons. Mēs iebiegām krūmājos pie mūsu mājas, jo man ir 18 gadus veca meita, un es vienkārši sāku baidīties par viņas likteni. Un tad mēs nolēmām vairs neatgriezties. Netālu citā ciemā dzīvo mani vecāku un nolēmām, kājām doties uz turieni. Krievu karavīri dzīvojuši 3 nedēļas. Kad pameta ciemu un Kijevas apgabalu skolu aizdedzināja, saka direktore. Domāju, ka viņi dedzināja skolu no stūriem. Tur bija liela papīra kaudze. Un arī tajā galā viņi ar kaut ko aizdedzināja. Un uguns te atnāca. Skolas degšana fiksēta šajā atslēdznieka video pēc Krievijas karaspēka aiziešanas. Saskaņā ar direktoras teikto, skola degusi vairākas dienas. Pirms atgriešanās skolotāju kolektīvs bija cerējis, ka varēs saremontēt pašu spēkiem, bet ieraugot poftažu savām acīm saprata, ka ēka būtībā ir iznīcināta. Bija sāpīgi, saka direktore. Dvēselē es raudāju, bet es to nerādīju ne bērniem, ne saviem darbiniekiem, jo es man stāv kolektīvs, man ir 30 skolotāju. Mums vajadzēja būt stipriem un parādīt bērniem, ka mēs visu izdarīsim, lai viņi mācītos. Nedrīkstējām krist izmisumā. Tas neko nelīdzētu. Tagad vecāko klašu skolēni dodas mācībās uz kaimiņu ciema skolu, kur darbu turpina arī skolotāji. Bet mācību telpas ierīkotas arī vietējā kultūras namā. Tas ar palīdzības organizāciju atbalstu pielāgots skolas vajadzībām. Šajā ēkā mācās jaunākie skolēni no 1. Līdz 4. Klasei, te arī 3. B klase. Viņiem angļu valodas stunda. Šīs klases skolēni redzami fotogrāfijās, kas uzņemtas tieši pirms Krievijas iebrukuma vēl nu jau nodegušajā skolas ēkā. Toreiz šie skolēni bija tikko sākuši skolas gaitas un bija 1. Klasē. Es gribu, lai mūsu skolu atjaunotu. Tur bija labāk, tur daudz stāvu un tur daudz ko varēja darīt. Tam možno būtu čimai zaņātisi. Великі коридори, і там їдальня гарна. Lieli gaiteņi, un tur ēdiens labs, un sporta zāle. Mēs tur daudz dzīvojāmies. Sportīnī zāle, tam šie bagātumi guļāli tam. Bērni turpina mācīties arī kara apstākļos, taču karš ietekmējis gan viņus, gan arī mācību procesu. Karš bērns ietekmējis psiholoģiski, piemēram, mainījusies dažu bērnu uzvedība. Bērni, kuri bija tik klusi, sāka dumpoties. Kas attiecas uz Bogdānivkas skolu sēku, to plānots rekonstruēt, vai ņemot vērā tās stāvokli, celt no jauna, ar bumbu patvērtnēm.
Šo skolu sēku ir plānots atjaunot, ir uzrakstīts projekts, taču kad tas notiks, nav skaidrs. Turklāt šādu skolu Ukrainā vēl ir daudz. Kijevā tiekamies ar Annu Novosadu, bijusi Ukrainas izglītības ministre. Viņa līdzdibināja fondu Saved. Bogdānivkas skolas direktore viņu sauc par labo feju. Fonds vāc līdzekļus, lai palīdzētu un pēc iespējas atjaunotu Krievijas karā cietušās skolas vai to darbību. Palīdzēts desmitiem skolu arī Bogdānivkas un caur to vairāk nekā 25,000 skolēnu. Krievija ļoti apzināti un sistemātiski uzbrūk Ukrainas izglītības infrastruktūrai. Būtībā kopš pilna apmēra iebrukuma pirmās dienas. Līdz šim Krievija ir iznīcinājusi katru desmito skolu Ukrainā, neskaitot bērnu dārzus, arodskolas, augstskolas. Citiem vārdiem sakot, 1500 skola vairs nav, un diemžēl šis skaits turpina augt. Bet Bogdānivkā pagaidu telpās ukraiņu valodas stunda. Krievijas sapoftīto skolu atjaunošana nav tikai par ēku rekonstrukciju, uzsver skolotāji. Tas ir par kvalitatīvas izglītības nodrošināšanu un caur to Ukrainas nākotni. Ginca Moliņš, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija no Ukrainas.